Labdien, dārgie draugi! Turpinam stāstu par pušuma instrumentu kopšanu un eļļošanu. Šodien lai iet stāsts par mežragiem, un šis stāsts piemērojams arī citiem rotora veida instrumentiem, kā rotora trompetes, kā rotora tubas un tā tālāk un tā joprojām. Ar ko mēs sāksim? Stāsts ir par Yamaha kopšanas līdzekļiem. Rotora mehānismiem Yamaha ir speciāla rotora eļļa, ko mēs iesakām lietot. Šī ir sintētiskā eļļa, kas ir diezgan ilgmūžīga, diezgan ilglaicīga un diezgan ilgi turēsies jūsu instrumentam. Vēl papildus iesaka izmantot šāda veida lever oil, kas ir domāta šiem savienojuma mehānismiem. Pēc mirklīšu parādīšu, papildus ir atspere eļļa un arī skaņojumo kronu eļļiņas. Pats pamats sākam ar to, ka sēļosim vienu rotoru. Mežragiem un rotoru mehānismu šī standartizētā eļļošana ir ļoti vienkārša. Izvelkam vienu skaņojumo kronu, kas ir pirmai kronai. Atskrūvējam vaļā. Un ļoti vienkārša procedūra. Vienkārši nepārspīlējot, bet ietecinām šo eļļu katrā caurulītē un uzreiz arī pakustinām šo mehānismu un eļļa jums ļoti smuki izplūdīs iekšā. Gadu var pilnīgi mierīgi lietot, reizi gadā iesaku mehānismu izjaukt pašiem vai dot šo darbiņu veikt arī meistaram. Ko vēl varētu izdarīt? Atskrūvēt šo te pirmo skrūvīt šo vāciņu, kas ir virs rotora mehānisma un uzpilināt uz šīs te vidus daļiņas arī nedaudz eļļu, pakustināt rotoru mehānismu, lai arī šis te rotoriņš dabū savu eļļas tiesu. Mums viņš ir dabūjis. Aizskrūvējam ciet. Ja, nāks ciet. Smuki. Būs smuki. Mums ir ciet. Un vēl arī papildu šo eļļiņu varētu iepilināt šajā te mehānismiņā, kuri tā stutīti iet iekšā arī rotora muciņā. Arī tur es esmu iepilinājis, mazliet pakustinam, un mūsu pirmais rotoriņš ir pilnā mērā sēļots. To pašu mēs varam darīt ar otro un trešo ventīlīti. Tagad es, lai jums vairs to nerādīšu. Kas būtu vēl būtisks, ko vēl būtiski būtu izdarīt, ir paņemt šo te lever oil, šo savienojumu eļļu, atskrūvējam vaļā un saeļojam šos te, šeit mežragam ir mini-ball mehānismi, uzpilinam nelielu pilītu šī te mini-ball mehānisma, nu, nāc man ārā. Tā eļļa tāda pabieza, viņa man te tā ļoti lēnām nāk, bet arī reka mazliet ir iznākusi, un iekustinam šos te minibolus, tas arī palīdzēs samazināt potenciālos klikšķus, kas ir varbūt arī vecākiem instrumentiem, bet jebkurā gadījumā šī minibola mehānismiņa ir jāeļo, un viņi tikai ilgāk un labāk un klusāk, galvenais, ka klusāk arī kalpos. Ko es vēl ieteiktu izmantot, ir ņemt šādu atspareļiņu un saeļot mehānismiem šīs te atsperītes, kas ir pie rotora mehānismiņiem. Vienkārši mazu pilīti uz atsperītes virsū, bet tas jums palīdzēs saglabāt ilgmūžību šiem te atsperi mehānismiem. To pašu jūs varat darīt arī ar ūdensklapju atsperītēm. Tas jums palīdzēs tikai uzturēt šo instrumenta ilgmūžību. Nu un pats pēdējais, ko parasti nevajag regulāri, tas ir nevajag regulāri reizi nedēļā darīt, bet pietiek, ka jūs to darīsiet reizi mēnesī, ir saeļot arī skaņojumās kronas. Tas darās ļoti vienkārši, ļoti ātri. Noslākam ar salvetīti šo te skaņojumo kronu. Paņemam šādu eļļu Yamaha, tā ir tāda slide grease gel skaņojumo kronu gels, pa vienai strīpiņai vienkārši pārlaižam pāri katrai caurulītei un vienkārši mierīgi. Tikai.
Nē, ko es daru, es nepareizi daru. Kāds es pūtējis uz otro pusīti, mēģināju iedabūt iekšā. Un tā mēs arī nospiežam, arī iekustinam, un arī mums tādā veidā šī skaņēmā krona saiļo. To pašu mēs varam darīt ar visām pārējām skaņēmām kronām, un arī galveno skaņēmo kronu. Līdz ar to mežraks mums ir saiļots un gatavs spēlēšanai. Protams, man vēl jāsaiļo, izslēgšu video un saiļošu arī otro un trešo rotoru mehānismiņu, un mežraks būs pilnībā saiļots. Ja kādi jautājumi, nāciet ciemos, rakstiet, zvaniet. Draudzīgais mūzikas veikals ir atvērts jums vienmēr. Mūsu sirds atvērts un aicinam jūs ciemos. Nāciet ciemos, kopā saucam mūziku vieno un tiekamies mūzikā. Atā, paldies!